atklājot brīvdabas koncertu sezonu Mežaparka lielajā aizstrādē ar iespaidīgām video projekcijām, mākslīgā intelekta radītiem tēliem un bagātu muzikālo šovu, grupa Da Gamba uzstājās sava jaunākā albuma Bach Against the Machine lielkoncertā. Jo Bachs jau sen esot pelnījis skanēt Mežaparkā. Vajag darīt tādas lietas, kas ir virs vidējā, jo tad dzīve paliek interesanta. Un mums hokejisti jau pierādīja, ka viss ir iespējams. Līdz ar to arī, kāpēc gan mēs nevarētu pamēģināt izdarīt kaut ko tādu, kur varbūt likās, ka kā, tas taču ir pat raku pišķiņ jau. Es gaidu to brīdi, kad es uziešu un ka mēs visi kopā būsim uz skatuves un visi viens no otru ņemsim enerģiju, apmainīsimies ar enerģiju ar skatītājiem un, man liekas, tas būs lieliski. Būsim kā pieci pirksti mūsu durītis. Šķietami nesavienojamo klasiķi Johann Sebastiana Bacha un grupas Rage Against the Machine stāstu Da Gamba izspēlēja koncertu pirmajā daļā. Tālāk skanēja jau klausītājiem labi zinām skaņdarbi, kur Da Gambas piesātināto skanējumu papildināja arī Rīgas doma zēnu kurs Vilnieks Danīls Bulājevs, bet publikas sajūsmi sasniedz kulmināciju, kad uz skatuves kāp latviešu folkmetāla grupa Skyforger. Ļoti jauks koncerts. Kas vislabāk? Šī dziesma. Vēl ka mazais nevarēs gulēt. Redzat, ka guļ? Kā jūs? Man ļoti patīk. Kas vislabāk? Principā Da Gamba es jau sen gaidīju šo koncertu. Ir forši garastāvoklis, ir forši mūzika, ir forši feelings. Baigi foršais vakars, paldies! Ūsiņš jāi! Līdz ar koncertu programmu Da Gamba izziņo arī nākamā gada koncerttūri Latvijas lielākajās pilsētās. Vēso vasaras vakaru Da Gambas mūzikas noskaņās aizvadīja Līga Gaigala un Nikola Bastandžievs Latvijas televīzija.